Patvēru meklētāju uzņemšana Latvijā šodien visu dienu bija galvenais temats politiķu darba kārtībā. Jau no agra rīta partija pārstāve tikās ar valsts prezidentu Raimondu Vējoni, bet vēlāk jautājums par bēgļu uzņemšanu tika apspriests gan partiju valdēs, gan koalīcijā. Vienotības vadītājs Olvita Botiņa neslēpa, ka nespēja vienoties par patvēru meklētāju uzņemšanu var apdraudēt Laimdotas Straujums valdību. Turpina Madara Līcīte. Partijas pie valsts prezidenta Raimonda Vējuņa devās secībā atbilstoši to lielumam saimā, un kā pirmie tikās saskaņas pārstāvji. Latvijas valsts prezidenta. Tikšanās aiz slēgtām durvīm noslēdzās nedaudz ātrākā plānots. Pēc tās saskaņas saimas frakcijas vadītājs Jānis Urbanovičs žurnālistiem sacīja, ka valdības lielākais noziegums bēgļu jautājumā ir sabiedrības neinformēšana. Un bija arī diezgan pārsteigts, ka arī pašam prezidentam nav pilnīgas informācijas par apstākļiem, kas saistīti ar bēgļu uzņemšanu Latvijā. Mēs nekādā gadījumā nevaram būt pret šo nelaimīgo cilvēku uzņemšanu un samīļošanu Latvijā. Bet mēs nezinām, cik viņu būs, mēs nezinām, kur viņi būs, nezinām, kad viņi būs, mēs nezinām, kā mūsu valdība to visu grib organizēt. No vienotības iekšlietu un ārlietu ministru tikšanos ieradās kopā, bet tās līderi Olvita Botiņa viena pati. Taču pēc sarunas ar prezidentu nekas neliecina, ka vismaz par bēgļu uzņemšanu partijā nebūtu vienotības. Savā ziņā ir iestājusies konstitucionāla krīze, jo valdība, kurai ir parlamentu vairākums, nespēja pieņemt lēmumu jautājumā, kas šobrīd ir svarīgs un kas ir palikusi. Latvija ir palikusi viena pati Eiropas Savienībā ar savu pozīciju. Nespēja pieņemt lēmumu par papildus bēgļu uzņemšanu, lielā mērā ir pateicoties Zaļo un Zemnieku savienībai. Sarunas ar bijušo partijas biedru viņu pozīciju nemainīja. Zaļzemnieki šodien vēlreiz apliecināja, ka paliek pie pozīcijas neatbalstīt vēl 526 bēgļu uzņemšanu. Bēgļu pārdala, tas ir pavisam atsevišķs stāsts, un tā nav cīņa ar šiem cēloņiem, tas jau ir cīņa ar sekām. Un šī gadījumā mēs uzskatām, ka tomēr bēgļu vienkārši tāda matemātiski sadal par dalību valstīm, tam nav nekāda sakara solidaritāte un kopīga cīņa. Zaļzemnieki neslēp, ka saņēmuši Vējoņa ieteikumu atbildīgi pieņemt gala lēmumu, raugoties gan no drošības, gan no ekonomiskās un sociālās drošības aspektiem. Lai lēmums nebūtu balstīts uz partijas popularitātes celšanu sabiedrībā, bet būtu valstisks. Tikšanos ar pārējo saimas partiju pārstāvjiem valsts prezidents turpinās rīt. Par patvērumu meklētāju uzņemšanu šodien tika runāts arī koalīcijas kopsēdē, pēc kuras ZZS un Nacionālā apvienība neslēp, ka nav mainījusi savu negatīvo attieksmi. Šodien apslimušās premjeras pienākuma pildītājs, satiksmes ministrs Andrijs Matīrs, uzsver, ka vienotībā jācenšas pārliecināt partnerus nostāju mainīt. Eiropas Savienība mums ļoti daudz ko ir devusi, un arī kādreiz pienāk brīdis, kad ir jāsolidarizējās ar Eiropas Savienību. Un šī gadījumā, teiksim, mums ir jāsaprot arī iekšpolitiski, kā mēs varam panākt šo kompromisu un pārliecināt koalīcijas partnerus par to, ka tiešām šajā jautājumā ir jāatrod kaut kāds kopējs risinājums. Tikmēr kulāros par tālāko situācijas virzību izskana, ka neatkarīgi no partijas nostājas, Latvijai tik un tā būs jāuzņem papildus patvērumu meklētāju. Tāpat izskanēs, ka domstarpības par šo jautājumu var novest pie Straujums valdības krišanas. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.